Blenderis ir 3D modelēšanas programma, kurā var taisīt arī filmiņas, tādas kā šī. Oho! Es jau 3 gadus strādāju pie Blendera apguves. Kā man beidzot izdosies sasniegt to, ko iepriekš nebijušu. Varbūt tagad! Cik spilgta gaisma! Varbūt man arī izdevies! O, jā! Es pats esmu kļuvis kā blenders. Tagad es varu izveidot, ko vien es vēlos. Jūs saprotiet, ko tas nozīmē? O, kas par atradumu? Jāparāda pārējiem. Kā jau pasēdies, ka es atrodu? O? Jā, nāc. Sākumā būtu vīrus jānoskanē. Jā. O! Veselīgi! Jau! Kur palika zibatmiņa ar manu speciālu blender versiju? Tā krūze aiz loga! Dīvaini kaimiņi! Viņi nozaga manu zibatmiņu! Te tā ir! Es viņiem parādīšu. Es noslēpšos tā, ka ne mani, ne blenderi viņi nekad vairs neatradīs. Tā es noslēpšos. Esam nonākuši, un vai mēs tiksim ārā, bet gribas taču zināt, kas tur ir. Zagļi! Atkal gribat man nozagt blenderi! Mēs, Zagļi! Tu nozagi no mums! Tas ir parāk bīstams! Atrš nav zagts! Jūs nemācīsiet ar to apieties! Beigu beigās, tomēr visi salīga mieru. Mr. X tika uzņemts blenderi klubiņā, un viņi visi ķerās pie kopīga projekta – jaunas spēles radīšanas.